Ar uzvaru cīņā par trešo vietu Latvijas dzelzceļa kausa izcīņu ir noslēguši Rīgas Dinamo spēlētāji. Septīto reizi Latvijas dzelzceļa kausa izcīņu vienkopas pulcēja tiešām labas un brīnišķīgas kontinentālās hokeja līgas komandas, uz kurām bija prieks skatīties gandrīz 20 tūkstošiem Rīgas Dinamo līdzjutēji, kuri četrās spēļu dienās apmeklēja mūsu mājas spēles. Liels paldies visiem, kuri kaut vienu reizi, bet atdeva savas balss saites par Rīgas Dinamo. Pēc nepilnas nedēļas sākās jau 8. Kontinentālās hokeja līgas sezona, un mēs esam pārliecināti, ka mēs esam gatavi jau pirmajai spēlei. Nākamā otrdien, 25. augustā, kad šeit viesosies Kazaņa SAK Bars, kuriem dzelzceļa kausa laikā ar minimālu rezultātu starpību tomēr mēs piekāpāmies. Šodien ir uzvara par spēles labāko spēlētāju. Mūsu rindās tika atzīts kapteins Lauris Dārziņš, pretinieku rindās 10. Numurs Mets Ellisons. Was it good preparation for the Dynamo Minsk this Railway Cup? Yeah, it was. It was four good teams who had good records last year, played hard. You know, it was the same tournament as last year, and it's good competition. You know, Riga plays hard every night. They're fast and skilled, and obviously, local and Kazan speak for themselves with the history they've had in the KHL. So it's a good preparation, good games, and it's a lot of fun being here. Somebody is first, somebody is fourth. Yeah. Why couldn't you be a little bit higher? We lost the first game 4-3 against Riga. We got off to a slow start. If we win that game, we're in the finals. So it's a game of tournament came down to our first 20 minutes. We came out slow and we were down 3-0. Ended up losing that game, and we bounced back the next day and played really well against Loco. And we rested a lot of guys against Kazan, so it was, it's the way it goes, a lot of games in a short period of time, and, I think we're pretty happy with the way that it ended up. We're playing hard, and, now it's, preseason's over, it's time to get on to the regular season, and that's what we're looking forward to. Almost in a 1 week, the regular season, the eighth season in KHL started. Are you ready? Yeah, I feel really good right now. It was, Nice to play this way in this tournament and get to where I need to be, and I think we did a lot of good things as our team. There's still things we need to work on for sure. Everyone needs to work on stuff, but it's a good stepping stone, and now we got a few days to get ready before the season starts. Good luck to you. All right, thank you. Bye. Dzelzceļa kausa ir noslēdzies, otro reizi izdevās. Vai var tā teikt, ka izdevās izcīnīt trešo vietu? Nu jā, savā ziņā pabeigt turnīru uzvaru ir patīkamākā ar zaudējumu. Līdz ar to, tā trešā vieta ir patīkama. Bilants 2-2. Bet tā visa nedēļa arī zaudētajās spēlēs diezgan sniegums bija saturīgs. Mēs esam priecīgi pa nedēļu, kvalitatīvi aizvadījām viņu. Runājot par spēlēm pret Minskas Dinamo, pirmajā spēlē trīs vārdu pārsvars, šajā spēlē divu vārdu pārsvars, bet minimāli uzvaru. Vienmēr mums ar viņiem tādas sīvas tās cīņas ir. Mēs, protams, kaut kāds birks nekarinam, bet cilvēki saka derbijs, tās sīvas tās spēles izvēršās. It kā veiksmīgi izvirzamies vadībā, bet pret viņiem meistrīgi spēlētāji, bišķiņ kaut ko noraidamies un viņu vairākumā sāk vilkt klāt. Tā kā bišķi disciplīna labāk, lai vairāk nebūtu tik sīvas spēles ar viņiem jāmēģina. Cik vērtīgs ir šis dzelzceļa kauss priekš mūsu komandas, tūlīt pēc nepilnas nedēļas jau pirmā regulārā čempionāta spēle? Pārbaudes spēles ir pārbaudes spēles, jā. Ja tu spēlē labi pārbaudes spēles, tas nenozīmē, ka sezona būs veiksmīga, jā. Bet tai pašā laikā, ja pārbaudes spēles galīgi neiet, tad arī skaidrs, ka sezonā neies. Tāpēc, protams, patīkam, ka sniegums ir saturīgs un gaidam ar nepacietību sezonu. Otradien tiekamies arēnā? Tiekamies visi, jā. Vasaras atpūta ir beigusies arī mūsu Rīgas Dinamo līdzjutējiem un jāsāka līdzjušanas darbs jau sākot no nākamās otrdienas 25. augusta, kad pirmā spēle divkārtējie Gagarina kausa ieguvēji viesojas Rīgā Kazaņa SAK Bars. Pēc divām dienām Čerepovecas Severstaļa, tad mūsējie dodas pirmajā garajā izbraukumā. Katrā ziņā lielais hokejs ir atgriezies arēnā Rīga, ir atgriezies mūsu galvaspilsētā. Vienīgais, kas mums un jums ir jāsniedz mūsu komandai, ir atbalsts katrā spēlē. Mēs šeit būsim. Jautājums, vai būsiet jūs? Mēs noteikti to pārbaudīsim. Lai mums visiem veicās, jaunā kontinentālās hokeja līgas sezona sākas pavisam drīz.